Es šodien veidoju interviju par traktoristiem un lauksaimniecību. Mēs video sižetā redzēsim, kāda izskatās lauksaimniecības tehnika. Tā ir piekabe. Piekabe lauksaimniecībā ir nepieciešama, lai pārvadātu dažādus sakņaugus, graudaugus, malku un kā arī kartupeļus. Tas ir arklis, un arklis ir nepieciešams, lai apbartu zemi. Tas ir kultivators, un kultivators ir nepieciešams, lai nokultivētu zemi. Lauksaimniecībā ir nepieciešams arī spārdeklis. Tas ir vajadzīgs tad, kad novāc kartupeļus. Ar to izspārda kartupeļus diezgan tālu. Katram kārtīgam traktoristam ir nepieciešams traktors. Kā šajā sižetā redzams, šim traktorim ir uzstādīts kultivators, lai varētu sākt kultivēšanas darbus. Viņš ir gatavs, lai sāktu darbu. Katram traktoristam vai lauksaimniekam mājās ir siltumnīca. Un siltumnīca ir domāta, lai audzētu gurķus, tomātus, papriku vai citus dārzeņus. Katram cilvēkam ir mājās zaļas, un kā redzams, es gribēju teikt sižetā, un var arī redzēt, ka ir jau sagriezta malka. Sāk gatavoties ziemai jau laicīgi, lai malka paspētu izkalst. Kā redzams, daudz cilvēku vēl izmanto veco siena kasāmo, lai savāktu sienu, kad tas ir nopļauts. Kā redzams, šī ir zemes frēze. Katram kārtīgam lauksaimniekam mājās atrodas vistas. Katram cilvēkam mājās ir suns. Viņš ir domāts, lai sargātu māju un atbaidītu meža zvērus. Kā redzams, šis ir traktora rāmis, kuru mēs gribam savest kārtībā, lai varētu apstrādāt laukus. Šī ir izskapts. Izskapts ir domāts, lai nopļautu zāli un pēc tam izkautētu, lai būtu siens. Šī ir pirts. Katram lauksaimniekam mājās ir jābūt pirtī, lai pēc smagā darba varētu relaksēties pirts karstumā un kārtīgi nopērties. Šīs ir dakšas. Viņas ir domātas, lai vestu siena gubas mājās, un lai pēc tam tās siena gubas varētu sakļaut šķūnī. Šie ir zemnieku dēli, kas dzen palīdz tantei aizdīt vistas uz kūku. Šis ir kaimienes suns, kas aizstāv savu teritoriju. Tagad būs mazi jautājumi, kurus es uzdevu savam kolēģim, pajautāt kādam privātam traktoristam. Un tagad es intervēšu tikai traktorista dēlu, jo pats traktorists bija aizbraucis uz darbu un nevarēja mums izpalīdzēt. Un pieteicās ar prieku izpalīdzēt viņa dēls. Daini, kādas nepieciešamas prasmes ir jābūt traktoristam? Jābūt ir pamata izglītībai. Kurš šo profesiju var apgūt? Jau gūpanies proftehniskajā Vidusskola. Kāpēc jūs izvēlējāties tieši šo profesiju? Jo tā bija pieprasīta lauksaimniecības profesija. Cik ilgi jāmācās traktorista profesijai? 3 mēnešu kursi. Ko jūs dariet, lai apgūtu šo profesiju? Mācījos daudz. Kā jūs domājat, kuras profesijas ir Latvijā nepieciešamas? Traktoristi un elektriķi. Daudzi lauksaimnieki vēl nodarbojas ar biškopību, jo tur var nopelnīt lielu naudu, vācot nektāru, pēc tam tas ir medus un to pārdodot. Šī ir lauksaimnieka māja. Šis ir mazs tīrumiņš, kur jau drīz sākas sēt saknes, kartupeļus, burkānus, tie skaitās jau tie sakņaugi. Un varbūt arī šeit iesaist kādus graudaugus, piemēram, rūdus, kviešus vai miežus. Varbūt arī kādam lauksaimniekam pie mājas ir dīķis, kur viņi audzē zivis, un pēc tam ļauj citiem zvejot par maksu. Šī ir jaunā tipa pļaumašīna. Šis ir lielais kāpurnieks. Agrāk tas bija populārākais traktors, jo ar to darīja visus zemes darbus. Āpara, kultivēja, kā arī dzina vagas, lai sastādītu kartupeļus, graudaugus vai arī citus sakņaugus. Šis ir lielā kāpurnieka arklis, ar kur viņš apara zemi. Šī ir lielā svētule.
lai katrs lauksaimnieks būtu varējis nosvērti graudus, cik kilograms viņi ir savākuši ražā. Šis ir lielais angārs, kur glabājas visa lauksaimniecības tehnika. Protams, lielie kombaini, zemes frēzes, ārkli, kultivatori un kā arī paši traktori. Paldies par uzmanību! Cerams, jums patiks šis video. Darba veidotāji Rudolfs Šaicāns un Dainis Dreimanis.